Uz pierobežas ceļiem netālu no Silenes satiksme nav liela. Pa kādam vieglajam auto vai garām gājējiem, taču aizdomīgus busiņus nemanam. Tieši no Silenes robežapsardzības nodaļas pārziņā esošās teritorijas sākās viltus policijas automašīnā paslēpto 46 robežpārkāpēju izsekošana. Kā konkrēti šai grupai izdevās šķērsot robežu, Daugavpils pārvaldes priekšnieks neatklāja, bet nav izslēgts, tas noticis ātri, rīta stundās, iespējams, visiem reizē šķērsojot robežu. Pēdējie gadījumi visbiežāk nelegālo grupu migranti mēģina šķērsot lielās grupās, organizēti, bieži vien pārvadātāji jau uzturas vai atrodas kaut kur valsts robežu tuvumā, lai nodrošinātu maksimāli ātru nelegālo migrantu izvešanu. Pa publiskajiem ceļiem robežsargi pārvietojas ar lielākiem auto, bet gar pašu robežu, kur uzbūvētas patruļtakas, ar kvadracikliem. Pirms došanās tālāk robežsargi uzvelku bruņuvesti, pār plecu pārliek šauteni, pērni noslēdzās robežsardzes pārapbruņošanās, sekojot NATO standartiem. Ceļš sākumā ved pa smilšu patruļtaku, bet tā kā robeža šķeļ ezeru, jāpāriet uz laipām. Tās līdz galam nav pabeigtas, no kvadracikla jāizkāpj. Šeit bijuši arī robežpārkāpēji. Lūk piemērs, kā ticis bojāts žoks. Robežpārkāpēji centušies izlīst sākumā caur dzeloņu drātīm un tad mēģinājuši izgriezt šādu lūk nelielu kvadrāta veida caurumu, kas tagad ir aizlāpīts. Robežsargi piebilst, ka maz ticams, ka tas viss paveikts bez Baltkrievu robežsargu palīdzības. Civilajās drēbēs terpušies, viņi pavada robežpārkāpējus un ierāda, kur un kā pārvarēt žogu. Pāris metrus uz priekšu ir vieta, kur sagrieztas arī dzeloņu stieples, otru pus žogam vies Baltkrievu patruļtaka. Sākoties ūdensklājumam, žogs beidzas. Meklēt kaut kādas vietas, kur žogs tehnisku risinājumu dēļ nav iespējams izbūvēt, kaut kāda purvainas apvidus, vietas varbūt, kur vēl notiek kaut kādi remontdarbi. Žoga būvniecība uz Latvijas-Baltkrievijas robežas pabeigta, bet cita veida infrastruktūra vēl top. Žogs uzbūvēts 145 km garumā. Gar Daugavu tapuši 5 no 6 vajadzīgajiem torņiem, bet patruļtakas upes posmam vēl tiek projekta. Patruļtakas pa sauszemi izbūvētas 52 km garumā no nepieciešamajiem 119 km. Uz ūdens būvē laipas, tās gatavas 16 km garumā. Gar lielāko robežezeru, Riču ezeru, būvēs rokādas ceļus, bet šeit vēl nav atsevināta visa nepieciešamā zeme. Robežsargi ir gandarīti, ka vairs nav jābrien cauri brikšķiem, bet joprojām jāturpina uzticēties tikai savām acīm. Silenes kaimiņu nodaļa Kaplava ir pirmā, kur pirms pāris nedēļām Latvijas valsts radio un televīzijas centrs sāka gar robežu vilkt optisko kabeli. Jā, mēs runājam par video novērošanas sistēmām, kas praktiski noseks visu valsts robežas posmu. Bet šobrīd tad var apgalvot, ka nav nekā vai vienkārši ir nepietiekami? Nē, šobrīd, protams, resursi mums ir savas, arī tehniskie līdzekļi, es neiedziļināšos detaļās vai veidā, kā mēs to darbojamies, bet robeža tiek novērota. Iespēja robežas. Uz pierobežas ceļiem patrulēt palīdz policisti. Ne zemesargi, ne ārvalstu kolēģi Latvijas-Baltkrievijas robežu šobrīd nesargā. Kublickis skaidro, ka pēc robežsardzes izstrādātās kārtības šobrīd viņu atbalsts nav nepieciešams. Ja pārkāpēju skaits augs, tad gan. Dīnija Jimļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.